Man ir patiesi prieks redzēt, ka mūsu ikgadējai cilvēktiesību diskusijai ir pievienojusies jauna tiesa un ir interesanti klausīties, kā pamattiesību jautājumi ienāk tādas tiesas praksē, kas primāri nav cilvēktiesību tiesa. Un saistībā ar to ir arī pirmais klausītāju jautājums tieši Ziemeles kundzei, kas skan sekojoši. Eiropas Savienības tiesai pēdējos gados ir nācies pieņemt savu lomu kā cilvēktiesību tiesai. Piemēram, tiesai ir nācies vērtēt, vai potenciāli pamattiesību pārkāpumi Eiropas arestu orderu izdošanas valstī varētu būt iemesls orderu nepildīšanai. Tomēr izskatās, ka tiesa šo lomu pieņem negribīgi, un šobrīd personai ir noteikts gandrīz neizpildāms tests. Un tad ir jautājums, vai jūsuprāt Eiropas Savienības redz sevi kā cilvēku tiesību piemērojošu tiesu, un kā Eiropas Savienības tiesa šo lomu uztver, un vai, teiksim, šajā ziņā varētu būt arī kāda paplašināšanās, lomas paplašināšanās. Lūdzu, tiesnes. Jā, paldies par šo jautājumu, jo tas ir absolūti vietā, un paldies skatītājiem vai klausītājiem, ka šo jautājumu uzdeva. Es teicu, pēdējo gadu laikā kļūst sistēmiskāka Eiropas Savienības tiesas pieeja. Un tie ir tikai daži gadi. Tas, ko mēs redzam Eiropas Savienības tiesas, nu, varbūt tādas jaunās identitātes veidošanos. Jo, redzat, pamatīstību harta, kā saka, stājās kļūt vispār saistoša, nu, tikai ar Lisabonas līguma tātad arī spēkā stāšanos. Un ņemot vērā, ka tiesu, tātad zirnavas maļa vienmēr samērā lēni, tad, teiksim, nu, tam vilnim, tam pamatiesību perspektīvai ienākt Eiropas Savienības tiesā, tas cilvēciski prasa laiku. Un tagad es skatos jau kaut kur, nu, sākot no 2016. Gada, man jāsaka tā, es jau manīju, ka ir pārmaiņas, ja, veidojās pārmaiņas Eiropas Savienības tiesā, un manuprāt, tas, ko es šeit redzu tagad uz vietas esot, ka, nu, viss ir tādu pārmaiņu gaidās, un pamatiesību hartas perspektīve katrā ziņā šeit tiesā, debatēs tiesā, viņa kļūst ar vien klātesošāka, un arī metodas ziņā, kā jūs redzat, arī sistēmiskāk parādās, nu, jēgpilni tiek sakārtotas tās sazobes, kuras es jums mēģināju rādīt, bet, nu, tiešām viss ir ļoti priekšā, un tas ir arī saistīts ar Eiropas Savienības attīstību, tas ir ļoti cieši saistīts ar integrācijas jautājumu kā tādu, kas jau ir tiesīgi politisks, Un tiesa, protams, tam tajā visā ir iekšā. Es prognozēju, ka nākamie gadi būs ļoti interesanti mums visiem Eiropā kopumā, Eiropas Savienībā, gan politiski, gan juridiski. Un tāpēc es tieši veidoju šo prezentāciju tā, kā es viņu veidoju, lai jums parādītu, kā tur tās sazobītas ir parādījušās. Paldies, tiesneses kundze. Es domāju, jā, ka šis jautājums daudziem ir ļoti interesējošs arī cilvēktiesību ekspertiem, lai saprastu, kā šis jaunais spēlētājs ienāk šajā tiesību spēlē un ar ko mēs varam rēķināties un ko mēs varam sagaidīt. Mazliet novirzoties no tēmas par tiesu dialogu un par Eiropas Savienības tiesas lomu cilvēktiesību piemērošanā, ir skatītāju un klausītāju jautājums tiesnesai Osipovai par Satversmes tiesas aktivitāti šī pēdējā gada laikā, un klausītāji un skatītāji raksta, ka Satversmes tiesā pēdējā gada laikā ir bijis daudz pieteikumu un spriedumu par sociālajām un ekonomiskajām tiesībām.
Vai tas varētu nozīmēt to, ka Latvijā viedoklis par sociālajām tiesībām pamazām mainās un aizvien vairāk tiek pieņemts, ka tiesas var vērtēt sociālo un ekonomisko tiesību jautājumus pēc būtības? Lūdzu, vai tiesnesi uzņemtos jautājumu? Paldies! Diemžēl es esmu spiest nedaudz ātrāk no šīs ļoti saturīgās konferences atvadīties, jo ir nākamā video konference, bet šis jautājums ir ļoti jēgpilns. Satversmes tiesa nevienā brīdī nav bijusi izslēgta no sociālo pabalstu vērtēšanas jautājumiem. Mēs vērtējam tiesiskumu, mēs vērtējam kritērijus, mums ir metodoloģija, pēc kuras mēs šādus jautājumus vērtējam. Vai tā ir tiesas aktivitāte? Nē, tā nav tiesas aktivitāte. Tiesas aktivitāte būtu bijusi tajā gadījumā, ja būtu saņemts slikts personas pieteikums ar vājiem juridiskiem argumentiem un satversmes tiesa pati būtu uzņēmusies vadošo un virzošo lomu, un šādu sliktu pieteikumu bīdījusi cauri līdz uzvaras galam un taisījusi tātad neatbilstības spriedumu. Tas, ko mēs šogad redzam, tas ir tas, ar ko es sāku savu runu. Mēs šogad esam bijuši spiesti risināt jautājumus, kurus likumdevējs nav gribējis redzēt vai patiešām nav redzējis vairāk kā 10 gadu garumā, un sociālo pabalstu jautājumi ir tie jautājumi, par kuriem es šobrīd runāju. Lietas tika ierosināts pēc tiesības sarga pieteikuma. Tiesības sarga institūts nebūtu efektīvs tajā gadījumā, ja cilvēki tikai sūdzētos un tiesības sargs viņiem sistu uz pleca un ar mutautiņus laucītu asaras. Tiesības sargs ir arī iebūvēts cilvēku tiesību aizsardzības institūcijas struktūrā, pamattiesību aizsardzības institūcijas struktūrā Latvijā, un tad, kad tiesības sargs redz, ka kādā jomā ir problēmas ar personas pamattiesībām, viņš vispirms vēršas pie tās institūcijas, kur ir atbildīga, šī gadījumā ministra kabinets, Saima, un ziņo, kur ir problēmas, skaidrojot, kāpēc tas varētu neatbilst to starp arī satversmei un varbūt arī Latvijas Republikas starptautiskajām saistībām. Un visā šajās lietās, ko mēs šodien izskatījām, mēs redzējām, ka tiesības sargs atkārtoti ir vērsies pie ministra kabineta, pie Saimas, aktualizējot šos jautājumus. Un tikai pēc tam, kad tiesības sargs ir vairākas reizes, piedodiet, ignorēts, viņam satversmes tiesas likums dod tiesības ar pieteikumu vērsties satversmes tiesā. Tā ka nekādā veidā nevarētu teikt, ka šai jautājumā būtu bijis satversmes tiesas. Paldies. Paldies, Osipovs kundze, par šo izsmeļošo atbildi. Manuprāt, šis atbildi uz šo jautājumu ir nozīmīgi daudziem, jo tas ir tieši tas, ko varbūt cilvēki cenšas arī saprast, cik tālu viņi var iet, kādas ir viņu tiesību aizsardzības iespējas. Es saprotu, ka Osipovs kundze no mums atvadās, ka viņai ir jādodas. Vai jums būtu vēl laika jautājumam, vai jums tiešām ir jau jādod? Ir vēl viens jautājums, tad es, protams, atbildēšu. Jā, es izmantošu iespēju, kamēr jūs vēl esat, un uzdošu jums jautājumu, ko ir uzdevis arī skatītājs vai klausītājs, un tas ir sekojošs. Vai satversmes tiesa būtu uzskatāma par efektīvu tiesību aizsardzības līdzekli Eiropas cilvēktiesību konvencijas izpratnē tajos gadījumos, kad persona sūdzas par likuma robu? Un kā piemērs ir uzsvērta izspriestā lieta 2019.33.01 par atvaļinājumu bērnu mātes partnerei. Lūdzu, tiesnesi, jūs varētu komentēt? Jā, protams, šī ir ļoti sarežģīts, šis ir sarežģīts jautājums. Tāpēc, ka atnākt par to, ko neparedz, ir ļoti grūti. Un tur patiešām ir jābūt pamatotam aizskārumam, ka persona ir aizmirsta, ka viņai nav dot šī tiesiskā aizsardzība. Tātad ar likuma robu uz satversmes tiesu, tāpat kā uz jebkuru citu normu tiesu, ir atnākt grūtāk, tāpēc, ka personai ir jāpamato, kāpēc pienāktu arī tās tiesības. Un visdrīzāk to varētu pamatot, manuprāt, ar vienlīdzības, ar 91. panta kritērijiem. Bet noteikti šeit personai ir jāizmanto kvalificēti jurista pakalpojumi. Šādas lietas satversmes tiesā ir izskatītas,
Latvijas Republikā ir virkne advokātu, kuri ir pietiekami kvalificēti, lai sniegtu juridisko palīdzību tieši satversmes tiesas procesā, jo tā ir specializācija, kas būtiski atšķirās no krimināla procesa un no civila procesa. Tātad, es noteikti uzskatu, ka satversmes tiesa ir efektīvs personas tiesība aizsardzības līdzeklis, arī tajā gadījumā, ja runa ir par likuma robu, ar kuru ir ļoti būtiski aizskartas personas pamattiesības. Paldies par jautājumu. Es saprotu, papildināt, jo viņai arī ir ilgstoša pieredze šajos jautājumos strādājot satversmes tiesā. Paldies, visu labu veiksmīgu konferences noslēgumu. Paldies, Osipovs kundze, ne tikai par to, kad atbildējāt tīri no teoretiskā un principu viedokļa, bet arī, kas sniedzāt tādu kā praktisku ievirzi, kas noteikti daudziem būs noderīga, vēršoties satversmes tiesā par likuma robiem. Liels paldies jums un veiksmīgu jums atlikušo dienu un pasākumu. Un es gribētu izmantot iespēju lūgt Ziemeles kundzei iespēju varbūt komentēt arī šo likuma robu jautājumu? Ir patiesais likuma robs un ir šķietamais likuma robs. Un šajā konkrētajā lietā, protams, ka šī vecāka tēva atvaļinājuma jautājums, tas ir tāds šķietams robs, ja tā varētu teikt. Šeit ir skaidrs, ka konkrētā tiesiskā attiecība likumdevējs viņa ir noregulējis, proti, sociālais fenomens, ka bērniņu cerams labākajā gadījumā pieskatīs, kad viņš vai viņa tikko dzimis divi vecāki. Šī tiesiskā situācija ir atzīta kā tiesiskā situācija, bet nav attiecināta uz visiem tādiem gadījumiem, kad divi dažādi cilvēki šo jaundzimušo tātad, pirmajās dienās, kas ir ļoti būtisks, aptekalēja, tā varētu teikt. Un līdz ar to, protams, tur trīzāk bija jautājums, kāpēc tad šos visus gadījumus likumdevējs nav, kā saka, paņēmis savā paspārnē, vai ne? Un lai izskaidrotu to, lai nopamatotu to, tur ir diezgan grūti, ko arī tas atversmes tiesa, protams, pateica. Tā kā, ir ar tiem robiem tiesiskajā sistēmā, tā varbūt tās pat pieņemt, ka viņi varētu būt diezgan daudz, es neteiktu, jo tiesības sistēma ir pilnīga, iekšēji saskaņota, un tajā atrast, teiksim, to, ko mēs varētu saukt par tādu acīmredzamu un reālu robu, tur nemaz tik viegli pat arī nav. Bet, teiksim, tas, kā Osipovs kundze teica, tas ir sarežģīts gan teorētiski, gan arī praktiski. Tā ir sarežģīta, protams, konstrukcija un sarežģīta situācija. Paldies, Ziemeles kundze, un pēc skatītāju populāra pieprasījuma vēlētos paturpināt ar šo pašu lietu, kur vairāki klausītāji jautā tieši Ziemeles kundzei. Tas ir par sabiedrībā plaši apspriesto lietu par šo pašu atvaļinājumu bērnu mātes partnerei. Un jautājums ir par to, vai ģimenes iedziena izpratnes paplašināšana nerada pretrunu ar satversmes pamatvērtībām. Šeit, cik mēs varbūt varam lēst vai noprast, jautājums varētu būt par satversmes 110. Pantā ietverto laulības iedzienu. Vai tiesnese vēlētos komentēt? Es pirmkārt varu paziņot, ka es uzrakstīšu par šo pavisam drīz, tātad visaptvarošu rakstu, bet ļoti ātri, es pateikšu tā, ja jūs skatāties uz 110. Panta, pirmam kārtām jau tekstu, jo, kā jūs zinat, visās trijās tiesās, gan Eiropas cilvēktiesība tiesā, gan satversmes tiesā, gan tas, ko es tikko rādīju Eiropas Savienības tiesā, mēs visi sākam, tiesneši sāk ar normas tekstu. Un ko mēs redzam 110. Panta tekstā? Mēs redzam, ka tā tad ir, protams, laulības institūts, vīrietis un sieviete ir komatiņš, un tad ir ģimene, atkal komatiņš, un tas, ko tiesnesis dara, acīm redzami, tiesnesis jau visu pirms šo te konkrēto gramatisko
tātad struktūru, ieskaitot komatiņus, interpretē. Un tas ir tas, ko pirmais, ko darīja satversmes tiesa atbilstoši. Satversmes tiesas ilgadējai metodoloģijai un to pašu darītu ECT un, kā jūs redzat, arī darītu Eiropas Savienības tiesa ar saviem tiesību avotiem. Tas ir viens. Nākamais ģimene, tas nozīmē, komatiņa nozīmē starp vārdu ģimene, ka ģimene ir šeit tātad likumdevēja noteikts autonoms jēdziens. Satversmē tas ir autonoms jēdziens. Un līdz ar to tiesai ir jālēmi, kā interpretēt šo autonomo jēdzienu, kas nav saistīts ne ar vienu pusais komata, ne ar to, kas ir pirms komata. Un tas, kā vienmēr satversmes tiesa to dara, un arī citas tiesas augstākās to dara, autonomu jēdzienu, protams, interpretē, ņemot vērā tātad, nu, visu sistēmu satversmes, protams, arī ievadu, arī Latvijas starptautiskās saistības vienmēr, un tā tālāk. Es varbūt nu, tālāk detaļās neiešu, bet jūs teikt, kā es solīju, es uzrakstīšu, bet ir skaidrs, ka mēs sākam ar tekstu, tad mēs ieliekam to kontekstā un sistēmā, un nu, faktiski viss tiek ņemts vērā. Es ne par velti izvēlējos SM lietu arī no Eiropas Savienības tiesas prakses, jo, nu, kolēģi mīļie, ģimene, faktiskā ģimene, tiek juridiski aizsargāta Eiropas kultūra telpā. Nu, tas ir tāds princips, ja, un to ir noteikušas ECT, Eiropas Savienības tiesa, katra savas kompetences ietvaros, katra savā jautājumā, bet tā globāli mēs rūpējamies par ģimeniem. Paldies, tiesneses kundze. Tiešām liels prieks dzirdēt, ka būs par to raksts, jo es domāju, ka daudziem noteikti interesē un notiek diezgan liela jaukšanās par to, kas tad ir šīs robežas, vai mēs runājam par ģimeni, par laulību, par partneru attiecībām un arī šādu pamatjēdzienu skaidrojumus un arī konkrētās lietas kontekstā. Protams, būtu, es domāju, ļoti svarīgs, lai šīs šaubu ēnas tā kā pavirzīt malā un atļaut koncentrēties uz būtisko. Paldies par atbildu šo jautājumu, un ja es drīkstētu pievērsties arī mazliet vairāk jautājumiem par tiesu dialogu, kas ir mūsu šodienas konferences tēma, tad es vēlētos sākt ar klausītāju jautājumu, kas ir arī mazliet savā ziņā tehnisks, bet tajā pašā laikā tur ir ļoti interesanta esence, kas nu dien ir ļoti svarīga. Un jautājums un neliels komentārs skan sekojoši. Eiropas cilvēktiesība tiesa, jā, pēdējos gados ir veikusi ļoti daudz, lai tiesas spriedumi būtu pēc iespējas pieejamāki gan tiesību piemērotājiem, gan publikai. Piemēram, tiesa ir izstrādājusi un regulāri atjauno spriedumu atziņu apkopojumus gan pēc konvencijas panta, gan tematiski. Ir pieejami arī spriedumu juridiskie kopsavilkumi. Un tad ir jautājums par Eiropas Savienības tiesu. Vai jūsuprāt Eiropas Savienības tiesai arī vajadzētu uzsākt kādas iniciatīvas šajā virzienā, lai padarītu savu tiesu praksi un tīpaši jautājumos, kas skar varbūt pamattiesības, padarīt to pieejamāku gan piemērotājiem, gan publikai? Paldies! Jā, tas ir atkal vēl viens ļoti labs jautājums, kas, protams, ir saistīts ar to pirmo, par ko mēs sākām runāt, par Eiropas Savienības tiesas moderno lomu Eiropas Savienības integrācijā un arī Eiropas Savienības tiesas dialogu iespējamo ar Eiropas Savienības pilsoņi. Tad, teiksim tā, ja man prasa, man konkrēti, ja, tad es, piemēram, redzētu, ka Eiropas Savienības tiesa varētu ļoti daudzas lietas darīt. To starp, jā, arvien vairāk sniegt informāciju, teiksim, judikatūras apkopojums. Tas nav vienkārši izdarāms. Eiropas cilvēktiesība tiesā tas ir vienkāršāk izdarāms, es tāpēc visu laiku uzsvaru, nu, taisnes šīs īpatnējās kompetences dēļ, ja, kāda ir Eiropas Savienības tiesai. Bet ņemot vērā to, ka tiesu loma kā tāda mainās 21. Gadsimtā, ja,
un ka mums ir ļoti liela vajadzība arī pēc tādas Eiropas tiesiskuma citadeles, kā ir EST, Eiropas integrācijas procesos, ka viņa ir vairāk prominentāka, ja? Viņai ir prominentāka klātbūtne. Tad es noteikti redzu, ka tas viss būtu darāms un, un daudz kas arī cits, vismaz pēc sava pašreiz vēl nelielā uzturēšanās laika šeit, bet, nu jā, nu, katrā ziņa, tas, protams, ir atkarīgs, ziniet, kā tas parasti tiesās notiek. Tiesās ir tā, ka, nu, vai pie priekšsēdētājiem vai kādam citam tiesnesim varētu būt šīs idejas un šī ierosinājumi, bet tiesā ir svarīgi, lai visi tiesneši aiz šīm idejām stāv, ka tieši tādā veidā ir jārealizē komunikācija un, un dialogs. Nu, tā kā kādā veidā Eiropas Savienības tiesa nākotnē darbosies, es domāju, ka to mums vēl jāskatās. Paldies, tiesnesi, jā, mēs ļoti ceram arī saņemt vairāk uz... komentēt, kā jūs vērtējat savas šīs pašreizējās tiesas iesaisti dialogos ar citām tiesām, vai jūs to vērtētu, kas būtu, teiksim, pozitīvi aspekti, ko jūs vēlētos akcentēt, vai arī tieši pretēji, ja ir bijis dialogu trūkums, kur jūs to saskatītu, un varbūt arī noslēdzot vai savalkot šīs konferences tēmu kopā, varbūt arī jums ir komentārs, kā jūs vērtējat vispār tā kā citu tiesu savstarpēju dialogu, kas jau šodien tika pieminēts, piemēram, Eiropas cilvēktiesību tiesas ar satversmes tiesu vai valsts augstākajām tiesām, atkal atgriezeniski nacionālo tiesu, īpaši konstitucionālo tiesu sadarbība ar Eiropas cilvēktiesību tiesu un Eiropas Savienības tiesu. Mēs ļoti novērtētu, ja jūs varētu varbūt dot tādu kā visaptverošu komentāru, noslēdzot šī gada konferenci un šī gada konferences tēmu. Paldies, lūdzu, tiesnesi. Nu jā, paldies. Tātad ir divi tādi gaņi šim tiesu dialogam. Pirmais ir tātad formālais, ir procesuālais ceļš. Un šajā gadījumā, protams, ir jāsaka, ka Eiropas Savienības tiesais nedaudz atkārtošos, ko es esmu teikusi, Tātad Eiropas Savienības tiesa ir veidota uz dialoga premises ar nacionālajām tiesām, jo tātad centrālā funkcija, kas ir Eiropas Savienības tiesai interpretēt Eiropas Savienības tiesību avotus, tad, ja nacionālās tiesas balstoties noteiktos kritērijos tātad šos jautājumus uzdod, Tā ir dialoga forma, tā ir formalizēta dialoga forma, tā ir Eiropas Savienības tiesas konkrētā kompetence. Nu, lūk, un tātad, kā es teicu, šī jau viss arī balstās. Te ir cita niansa, ko es pieminēju jautājumā par veselības ministrijas, tātad šo te lietu. Drīzāk ir jautājums par to, kurš formālais dialogs ir labāks, ja, vai vērsties konstitucionālajā tiesā, vai tomēr Eiropas Savienības tiesā. Un tur periodiski būs šis izvērtēšanas jautājums. Man liekas, tas ir ļoti interesants mums savstarpēji Latvijā par to, protams, nu, kaut vai es esmu gatava gan ar augstākās tiesas, gan ar satversmes tiesas tiesnešiem, tas būtu ļoti, ļoti vērtīgs jau tāds profesionāli diskutējums jautājums. Ja. Savukārt, attiecībā uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, nu, pašreiz 16. Protokols, jūs jau par to arī runājāt, Tur tāda veida dialogs ir tikai tagad un attiecībā uz dažām valstīm sācies, kur, kā saka, jau Eiropas Savienības tiesa tieši tā darbojās jau no pirmsākumiem. Ja? Nu, lūk, un tad, protams, ir šis nu, neformālais dialogs, kurš būtībā uzplaucis pēdējos 15 gados,
Mēs saprotam, ka tas ir nepieciešams, ka nevar katra tiesa sēdēt savā tornītī, ja, vai Alunāna ielā, vai teiksim, Avenue de l'Europe, vai ne, vai šeit Luksemburgā, ka ir šī nepieciešama, nu, sarunas, kas ir pirmkārt bagātinošas visām pusēm, un izpratni veidojošas, ka tā ir kļuvusi vismaz Eiropas kultūra telpā ļoti tāda būtiska iezīme. To vajadzētu darīt aktīvāk, modernākām metodēm noteikti. Es domāju, Covid arī parāda, ka var nevis oficiālām delegācijām, bet tieši šādās tiešsaistēs tiesneši no visām malām savstarpēji komunicēt un savstarpēji, teiksim, nu, bagātināties zināšanām. Tā kā tas viss ir darāms, bet attiecībā uz šo te formālo, procesuālo tātad pusi, nu jā, jūs jau runājat par ēča lietu, vai ne? Tas ir tas viens piemērs, tātad Latvijas tiesa, Eiropas cilvēku tiesību tiesa, cik tas bija par daudz, par maz, vai tieši tā tam vajadzēja būt, un attiecīgi, kā es jau jums teicu, jautājums no saistībā ar Eiropas Savienības tiesībām, vai tomēr paskatīties konstitucionāli, vai vienkārši tikai paturēt to gaņģīti, kas ir, ko mums Eiropas Savienības tiesa teiks, un mēs to strīdu izšķirsim, vai ne, konkrēti, teiksim, administratīvu tiesisko vai civilu tiesisko. Nu tā. Paldies, Ziemavas kundze, ka jūs uzņēmāties lomu savest visas šīs tiesas kopā vienkopus un komentēt par to savstarpējo dialogu. Mēs varam cerēt, ka tiešām nākotnē komunikācija kļūs arvien modernāk, un arī to mēs redzēsim vairāk tā kā teoretiskos aspektos, kā tiesu autoritāte tiek stiprināta, tieši de facto autoritāte, un arī, protams, tur būs ļoti svarīgi leģitimizācijas jautājumi jāatbild, kas, protams, nāk kopā ar šo de facto autoritātes stiprināšanu. Liels paldies!